Šeit aizmirsts gan ieņemamais amats, gan gadu skaits. Gluži kā bērni no klucīšiem ceļ mājas, arī lielās meitenes klucīšus gan ada, gan ar tiem mainās, bet pēc tam no tiem saliek musturdeķus. Viens musturplecs ir 40 līdz 60 adītāju roku darbs. Viss adītājs ir virtuālā kluba musturs dalībnieces un arī musturdeķis sāks internetā. Tad, kad tu esi nolēmis, ka tu vēlēsi šādu deķi, tu ieraksties musturā krāsu, gammu vai tēmu. Līdz ar to pēc nosaukumiem šeit jau var redzēt, kādas ir šīs segas. Un tad tāds ir pats saraksts tev priekšā, tu tajā sarakstā izlasi, kāda kamola tev mājās ir, tu sāc adīt citām. Tad norunā mainās pa divi vai pa trīs. Var cekot, tu iegūsti savam deķim klucīšus, tu iegūsti mājiņas procesā. Virtuālajā adītāja klubā šobrīd ir reģistrējušies vairāk nekā 2000 dalībnieku. Vispasaules adītāja diena ir viena no tām retajām reizēm, kad čaklās rokdarbnieces tiekas klātienē un savus darbus parāda arī plašākai publikai. Bet ikdienā viņi saķeršies ar to, kāda vienmēr un visur, un ekskursijās vispirms meklē veikals, kur atrast jaunas dzīves. Pilnīgi noteikti, pilnīgi noteikti. Tas pašas ziņas skatoties ir labāk, viņas ir uztvērt, ja tajā brīdī rokās ir adīklis. Adītas tiek ne tikai segas, čālas un džemperi, bet arī leļu apģērbi un pat pašas lēles. Tas ir nevien radīšanas prieks, bet arī atpūta un stresa mazināšanas līdzeklis, kas īpaši labi noder dišķibeles laikā. Es domāju, noteikti, ir sevišķi šajos grūtajos laikos, kad cilvēki meklē kādus pozitīvus avotus, kad domāju, ka daudz sievietes pievērsīties rokdarbiem. Vispasaules adītāja diena tiek atzīmēta jūnija 2. sestdienā, un Latvijā tā rokdarbnieces pulcē jau trešo reizi.